piedalījās bruņotā cīņā pret Padomju Savienību. Likumprojekts tuvākajā laikā tikšot iesniegts izskatīšanai koalīcijas sadarbības padomē. Kā uzskata Nacionālās apvienības politiķi, tādējādi tiktu atjaunots vēsturiskais taisnīgums. Par otrā pasaules kara Latvijas brīvības cīnītājiem būtu atzīstami visi tie, kuri bija Latvijas pilsoņi 1940. Gada 17. Jūnijā un laika posmā no 1941. Gada 22. Jūnija līdz 1945. Gada 8. Maijam Latviešu leģiona vai citu regulāro militāro vienību sastāvā piedalījās bruņotā cīņā pret Padomju Savienības militārajiem formējumiem ar mērķi novērst atkārtot Latvijas okupāciju un genocīdu pret Latvijas tautu. Uz šo statusu nevarēs pretendēt personas, kuras piedalījušās okupācijas režīma represiju veikšanā. Pašvaldībām būtu jāpiešķir tiesības ne tikai atļaut vai aizliegt masu pasākumus,